Daugavpils centra vidusskolas audzēkņa vecāks jau no pirmo simptomu parādīšanās atrodas šķirts no pārējās ģimenes. Lai arī bērns nav paguvis skolu apmeklēt, nesaistīti ar šo gadījumu, pirms jaunā mācību gada vidusskolas personāls ir nodevis COVID-19 testu, un tie bija negatīvi. Satikto viedokļi dalās. Daži vecāki ir nobažījušies par līdzīgu situāciju atkārtošanos, citi uzskata, ka labs līdzeklis ciņā ar vīrusu ir higiēnas priekšnoteikumu ievērošana. Normāli, jo ko tu padarīsi? Vajag vienkārši būt ļoti uzmanīgam, vajag ievērot visus higiēnas priekšnosacījumus un viss. Dzīve turpinās, vajag gan mācīties, gan strādāt. Neesmu dzirdējis par šo situāciju. Tā kā jāslimojas, protams, iespējams, ka vīruss arī staigās, bet šobrīd klusums. Visi skolotāji arī uz Covid parbaudīti. Nekādus draudus nesaredzu. Bērnam ir jāmācās attālināti, jo viņš ar mammu kopā bijis, ja, un mamma ir bijusi slima. Es uzskatu, ka tas, protams, ir normāli. Ja. Lai arī liela pieredze ir jau gūta pagājušā mācību gadā, kad visi mācījās attālināti, šī situācija ir nedaudz atšķirīga, uzsver skolas vadība. Pedagogiem vajadzēs gatavoties gan klātienes stundām, gan vienlaikus sagatavot uzdevumu komplektu attālināti izglītojamam. Viens no variantiem veidot uzdevumu komplektu veselē nedēļu, otrs variants, teiksim, noteikti konkrētus laikus, kad skolotāji varēs paskaidrot tiešraidi kaut ko, nu, lietot vai to pašu Skype, Ciska, Zoomu, nu, tas atkarīgs no tā, ko izvēlas skolotājs. Bet mēs pamēģināsim vēl vienu pieeju, pamēģināsim pieslēgt pašu skolēnu pie stundām klātienē. Notiek stunda, piemēram, mēs uzliksim kameru un pieslēgsim skolēnu. Nu, paskatīsim, kā tas notiks. Tā kā pastāv iespēja, ka nākotnē skolu apmeklē kāds bērns, kurš bijis kontaktā ar saslimušo vai arī pats ir inficējies, pašvaldība plāno pilsētas skolās uzstādīt termokameras. Svarīgi ir arī saikne ar vecākiem un viņa godaprāts, ziņot par tādām situācijām. Neviens nevar zināt, kādā kontaktā ārpus skolas bija, jo mēs vairāk atbildam par skolas iekšēnē tiešām, un ja tāds gadījums kaut kur mums būs informācija, tad momentā šī informācija tiks izmantota, lai nu, novērstu izplatību vīrusu tālāk. Daugavpils centra vidusskolā mācās 614 skolēni. Mācību process šajā mācību gadā tiek organizēts klātienē, sadalot skolēnus sešās grupās ar atsevišķiem laikiem, kad katra grupa ierodas. Jevgenijs Klimanovičs, Pavels Knikins, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.